Tavam krūšturim ir viens uzdevums – atbalstīt tevi. Katram treniņam ir piemērotākais krūšturs. Kā izvēlēties to veidu un piemērotāko izmēru? Ejam skatīties! Pirmais solis – apkārtmērs. Lai saprastu izmēru, paliec divus pirkstus. Krūšturim tie ir jāpiekļauj, bet ne pārāk cieši. Otrais solis – lenču garums. Pievērs uzmanību, ja lenču garumu nav iespējams regulēt. Arī šeit izmanto to pašu metodu. Ja lences būs pārāk garas, tās kritīs nos no pleciem, bet ja pārāk īsts, tad berzīs plecos. Ja tavam krūšturim ir regulējums, lences saregulē tās tā, lai tu jūties ērti. Trešais solis – bļodiņu izmērs. Ne visiem krūšturiem ir norādīts standarta bļodiņu izmērs, tāpēc šis ir brīdis, kad uzlaiko to un saprast, vai tas cieši pieguļ tavām krūtīm. Krūšturs iedala trīs kategorijās pēc to atbalsta funkcijas. Viegls, vidējs un augsts. Un katrs no tiem ir piemērots atšķirīgs intensitātes treniņiem. Kad esi atradušs šķietam piemērotāko, ir laiks to pārbaudīt un nebaidies to darīt ģērbtuvē. Ja tu izmantosi to jogai vai zemes intensitātes treniņiem, pastiepies un pārliecinies, ka viss paliek savās vietās. Šie krūšturi visbiežāk būs plānāka auduma, bez polstrējumu un ar plānākām lencītēm. Ja krūšturs tev nepieciešams skriešanai vai augsts intensitātes treniņiem, nebaidies palēkāt vai paskriet uz vietas. Ja jūti, ka krūšturs tev īsti neder, tad izvēlies augstāka atbalsta krūšturi. Tie visbiežāk būs stingrāka auduma ar polstrējumu un ar biezākām lentēm. Tas arī viss, lai arī ar kādu sportu tu nodarbotos krūšturim ir jāatbalsta tavas krūtis, lai tu ērti jūstos. Tiekamies treniņos!